Re! Viss ēters ir te! Šodien demontēts 1960. Gadā uzstādītais piemineklis Liepājas aizstāviem. Tas atradās pilsētas kanāla malā, Jaunliepājā. Šis objekts Liepājā bija viens no trim, kas atzīti par padomju varas režīmu slavinošiem, un tādēļ līdz 15. novembrim bija jānojauc. Rosība ap pieminekli sākās jau kopš agra rīta. Postamenta drupināšana ilga vairākas stundas, līdz beidzot ap pusdienlaiku trīs pieminekļa figūras, strādnieks, jūrnieks un medmāsa pēc 72 gadu atrašanās pilsētas sardzē ar autoceltņa palīdzību tika nocelti un noguldīti zemē. Liepājnieku attieksme pret monumenta demontāžu ir atšķirīga. Vīrs, kurš savulaik pats piedalījies Staļina pieminekļa demontāžā stacijas laukumā, norādīja, ka piemineklis Liepājas aizstāvjiem jau no sākta gala atradies nepareizajā kanāla pusē. Nevis Vecliepājā, kur 1941. Gadā aizstāvēja liepājnieki, bet gan Jaunliepājā, no kuras pilsētā iebruka Vācu armija. Viņš to granātu metu uz tūpusē, viņš savus liepājnieks spidzināja. Viņam vajadzēja uz grobiņu mēsties, Vācija nāca no grobiņa. Ko es domāju? Pašvaldībai laikam ir pārāk daudz naudas, ja var atļauties, ko tādu darīt. Daļa cilvēku taču bija pret, jo tas ir piemineklis nevis padomju armijai, bet parastajiem liepājniekiem, kuri sargāja pilsētu. Nav man nekādu emociju. Esmu liepājnieks, zinu, kas tas bija par pieminekli. Taču emociju nav. Esmu te tikai tāpēc, ka man vienkārši patīk filmēt visādus notikumus. Tā ir vēsture. Slikti, ka tā izdarīja. Ebreji gāja bojā, poļi gāja bojā, latvieši gāja bojā, krievi gāja bojā. Manā ieskatā tīri vēsturiski tas bija spļāviens uz šo ļaužu nāvēm. Demontāžai ar masu mediju starpniecību bija sekojusi arī pieminekļa metu autora Vasīlija Lieknes meita Sirja Liekne, kura notiekošo teicās uztveram ar sapratni. Līdz ar šī pieminekļa demontāžu Liepājā noslēdzās visu padomju varas režīmu slavinošo monumentu nojaukšana. Abi pārējie, piemiņas plāksne sarkanās armijas virsniekam Nikolajam Dedājevam un memoriālā siena zaļajā birzī, tika demontēti jau iepriekš. Dedājev piemiņas plāksne nebija saglabājuma, līdz ar to arī demontāžu process bija daudz vienkāršāks. Kā nākošais tika demontēt 14. Novembra bulvārī Cilnis, jeb šī mūžīga auguns, saskaņā ar noteikumiem ir jāsaglabā šī te objekta metāla šis te veidojums un arī piemiņas plāksne. Tas ir arī izdarīts un viņi tiek nodot reizē ar šo pieminekli okupācijas muzeja krājumos. Nekādas protesta akcijas pret pieminekļa nojaukšanu nevienā no gadījumiem nesot novērotas. Apliecināja gan policijas, gan domes pārstāvji. Precīzas visu pieminekļu demontāžas izmaksas būs zināmas pēc pilnīgas darbu pabeigšanas. Un tā kā valsts finansēs pusi no tām, pašvaldības tēriņi par objektu nojaukšanu būs zināmi neagrāk kā 1. Decembrī. Argots Pakalns, Inese Ķestere, Aigars Brečs, Justs Kurvins, TV Kurzeme.